Rīgas Tehniskās koledžas audzēknim Robertam Leksdiņam ideja par skolēnu mācību uzņēmumu izveidošanu radusies, jo viņš vēlējies atrisināt kādu problēmu, ar ko saskāries ikdienā. Es gribēju atrast sporta pasākumu Ogrē, un to bija ļoti grūti izdarīt, tāpēc, ka Ogrē ir trīs dažādas mājaslapas, kurā viņi publicē pasākumus. Un man radās doma, kāpēc, lai to visu nevarētu apvienot vienā vietā, kur tas viss ir ērti pieejams, un lai nav jāstaigā pa šīm trīs dažādām mājaslapām. Trīs puiši, apvienojot savus spēkus, izveidoja skolēnu mācību uzņēmumu un radīja risinājumu mobilo lietotni Spotlock. Aplikācijā iespējams atrast dažādākos pasākumus no visām Latvijas pilsētām, kā piemēram teātris, konference, sporta pasākumi, koncerti un daudz tādu veidu pasākumu. Nesen pievienojām arī pilsētu svētkus. Aplikācijā ieejot var izvēlēties pilsētu, kurā tev interesē, un tad tur izlec ārā visi tajā pilsētā notiekošie pasākumi. Iespējams arī meklēt pēc kategorijām. Mākslīgais intelekts ar laiku iesaka lietotājiem tieši viņu interesējošus pasākumus. Mēs visu programējām paši, rakstījām roku, neizmantojām nekādus no-code rīkus. Daudz ko iemācījāmies, protams, paši taisot. Nav neviens, kas pietur roku, tomēr, ja tu gribi kaut ko aplikācijā ieviest, tad tu ņem, skaties, mācies, dari, veido. Mobilā lietotne datus par pasākumiem ievāc gan automātiski, gan manuāli. Puišiem jau ir vairāk sadarbības partneri, pasākumu rīkotāji, kuri regulāri sniedz informāciju par plānotiem koncertiem un sporta norisēm. Šobrīd mūsu lietotāju skaits ir 2500 lietotāju. Šobrīd mūsu lietotāju skaits katru mēnesi pieaug par 15%. Jaunieši atzīst, ka izglītības organizācijas Junior Achievement Latvija organizētā skolēnu mācību uzņēmuma izveide viņiem devusi iespēju iemācīties strādāt komandā, plānot savu laiku un sasniegt izvirzītos mērķus, ievērojot noteiktos termiņus. Noteikti nākotnē saistīšu ar uzņēmējdarbību un programmēšanu. Vēlot veiksmi tālākajās uzņēmējdarbības gaitās, Sulds Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.